Un es nesaprotu, kā cilvēki var uzticēties cilvēkam, kuram nekas nav dabisks. Piemēram, jūsu matu krāsa, viņa šausminoši nedabiska. Varētu domāt, ka jūs šādi piedzimāt ar šitik taisniem un dabiskiem matiem. Es nerunāju par matu sakņu piekrāsošanu. Tā tas ir atļauts jebkuram cilvēkam. Bet kaut kāda tā dona atrast, tur jau jābūt ir vaiprāt. Griguls kundze, pfu, es atvainojos. Pilnīgi nejauši saju, ka nezinu, no kurienes man tas. Dāmas un kungi, es atvainojos, ka... Rodā bestie, pfu, no kurienes man tas sajuka. Jebkurā gadījumā man par jums ir informācija. Man par jums arī teica. Man ir jautājums par lidmašīnu. Es, protams, varētu tagad stāstīt vairāk. Man par jums ir jautājums par zemūdeni. Jebkurā gadījumā, runājot ar Maizīšu kungu, esmu noskaidrojis diezgan daudz. Un runājot ar Klaucēnu kungu, man arī par jums daudz, kas dāmas, ļoti, dāmas, ļoti dāmas, interesanti uzspēlēja. Dāmas, es zinu, ka Latvijā vīrieši ir sekundārā lomā, vīrieši dažreiz pat pie vārda netiek, arī atsījušās partijās. Es tomēr gribētu sākt vai nobeigt jau šo interviju, piesakot, ka pie mums studijā ir un vēl bišķiņ mirklīti būs Ingūna Sudraba, kas ir partijas no sirds Latvijai vadītāja un Saimes priekšsēdētāja Sova Tāboltiņa. Tas ir tikai pagaidā. Par viņu runājot. Mums, diemžēl, nav palīdzis daudz laika. Daudz ko uzzināja. Vai ir viens fundamentāls jautājums? Vai jūs varat atrast kādu kopēju valodu, ja gadījumā tiešām jums ir jādara kaut kas tautas labā? Es nedomāju, ka mums kādā brīdī būs kaut kas kopā jādara, jo es ar viņu saimā vēl ir jātiek. Saimā. Caursudrabi bizgāju un es arī nenolauzu, jo nav vieni stumbeņi. Es atvainojos. Sarkanā līnija ir pārkāpta. No informācijas, ko man ir sniedzis Maizīšu kungs, ja es varētu apstiprināt arī to pašu. Es, protams, šī brīdī nevaru to informāciju. Man par jums Klaucēna kungs ir daudz ko stāstījis. Klaucēna kungs vispār pa daudz runā ar jums. Ābaldiņas kungs, vai jums ir kāda precīza informācija? Jūs ir paliekam sagat tā, ka es redzēju kaut ko, bet es neteikšu ko. Vai jums ir kāda precīza informācija? Protams, ka man ir precīza informācija. Piemēram, šeit kāda? Nav nekādas spekulācijas, bet vienkārši šī brīdī es nevaru atklāt ne informāciju, ne arī tā avotu. Jo kāda jēga jums zināt avotu, ja jūs pat informāciju nezināt? Ar tādu politiķi domājat kopā sastrādāties. Labi, bet tagad jūs tiešām jums ir jāstrādā tautas labā. Jūs sakat, ka jūs gribat tautas labā strādāt, ja? Nu, bet kā tā tad vēl? Man ir informācija, ka tas nemaz tā nav. Jo jūs runājat par saviem sponsoriem ļoti, ļoti miglainā veidā. Es atvainojos, mani sponsori ir vieni vienīgi pensionāri. Precīzi. Piemēram, pensionārs Ivars atdevis savu pēdējo kapeiku, 16 000 eiro. Reti turīgi pensionāri jums ir draugos. Jā, un Jūlijs arī man ir gatavs dot naudu, es tikai neprasu. Viņš dotu, ja es prasītu. Bet jūs prasat un jums nedod. Tāda ir mūsu atšķirība. Ar mani atkal runā kā jūs. Dāmas un kungi, pie mums studijā bija Sudrabs kundze un arī Āboltiņas kundze. Mums nākšais materiāls būs par Rīgas uzraksta mainībām. No garumzīmes uz sirsniņas un apaļ. Kad tādā krāsā. Rižā bestija. Mēs uzzinājam, kāpēc tas tā arī patiesībā notiek. Es ceru, kas tur Sudrabā? Es ceru, ka daudz cilvēku saprat, kas te apmēram bija es ļoti maz. Skatāmies materiālu. Valstī viss ir kārtībā. Piektdien, 20:08 TV3.